Šis ir subjektīgs. Vārds šīnī gadījumā nav būtisks. Dažreiz viņš zog kaimiņiem internetu, dažreiz viņš iedzer par daudz vai ēd pēc sešiem, taču viņa sliktākais ieradums ir sevis salīdzināšana ar citiem. Dzīvo viņš kopā ar citu mainīgo, šīnī gadījumā ar savām šaubām. Šaubas par to, vai pieņem pareizos lēmumus, vai centība tiešām atmaksājas, un vai vispār ir izvēlējies pareizo ceļu. Vienreiz pie durvīm pieklauvēja iespēja. Taču nezinādams, ko ar viņu iesākt, viņš aizcirta durvis tās priekšā. Laikam ejot par subjekta X aktuālākajām rūpēm, kļuva ugunsgrēka zentiņas piedzīvojumi, un dzerot savu kafiju pēc diendusas, viņš attaisnoja savu vienaldzību ar "Ko tad es tur? Ir jau labi!" Un dienas pārvērtās par lielu sauju ar vienādi apaļiem "Ir jau labi!" Tā viņš iepazinās ar rutīnu. Sākumā tā gāja viņam 7 soļus aizmugurē. Tad rutīna gāja 5 soļus aizmugurē. Vienreiz viņam likās, ka no tās var viegli aizbēgt. Taču tā tik un tā atrada veidu, kā viņu panākt. Kādu dienu, būdams ļoti grūtas izvēles priekšā, viņš atskārta, ka katrs mūsu lēmums ietekmē to, kas ar mums notiks nākotnē. Tādēļ nākamajā dienā subjekts X nolēma pamēģināt neizlemt neko. Otru dienu viņš nolēma pamēģināt pavadīt lietderīgi. Un salikt puzli. Trešajā dienā viņš nolēma beidzot iepazīties ar iespēju. Taču ticis līdz durvīm, viņš secināja, ka tur neviena nav. Tā nu subjekts X nolēma doties viņai pretī. Izdzirdot soļus, subjektam X likās, ka tā ir iespēja. Taču apgriezdamies, viņš ieraudzīja nožēlu. Tanī mirklī viņš saprata, ka problēma ir tajā, ka mums liekas, ka vēl ir daudz laika pieņemt lēmumus, kurus bija bail pieņemt, un izaicinājumus, kurus bija bail īstenot.